pasaulē, kas pilna ar idiotiem. Trīs vīri dodas vēl nebijušā piedzīvojumā. Neprātīgā, skaistā, stulbā. Saša Hoffmanna, Maks Cipsa, Rafa Webhoff, Baltās telpas ražo, Liels hajs, mazā teltī. Filma būs mazāk kā tu gaidi, bet vairāk kā tu domā. Nu tik būs sūdibe! Liels hajs, mazā teltī. Kinoteātros jau pavisam drīz.